Kurš vēlas parunāt par sievietēm? Paceļam rokas. Vēlējos atgādināt, ka sievietes nevar piedalīties šajā balsojumā. Sieviete aizmugurē lūdzu nolaidiet savu roku. Paldies. Latvijā sievietes varēja balsot jau kopš paša valsts sākuma, tālajā 1918. Gadā. Un tas tajā laikā bija diezgan progresīvi. Piemēram, Rietumē Eiropas bagātajā paraugu valstī Šveicē 1959. Gadā notika referendums, kurā lēma par to, vai sievietēm vajag piešķirt balsstiesības. Tajā piedalījās tikai vīrieši, un viņi teica – nē. Bet arī mums tik spīdoši nemaz neklājās, jo gan pirmajā, otrajā un trešajā saimā tika ievēlēts tieši 0 sievietes. Kā jau mēs runājām iepriekšējā sērijā, mūsu zemīte dzemdēja 38 vīriešu un 1 sievieti. Bet ja šie skaitļi būtu apgriezti, kāda būtu mūsu valsts, ja to būtu dibinājušas 38 sievietes un 1 vīrietis? Labs jautājums. Tagad skatoties 1918. Gada vēsturiskajā kontekstā, es domāju, ka Latvijas valsts likumiskajos pamatos, ka mēs būtu tādā gadījumā bijuši vienlīdzīgāki, kas attiec uz likumiem un dažādiem šiem regulējumiem. Tas 20. Gados bija ļoti aktuāls jautājums, bet parlamentā, tātad saimā, pārsvarā bija vīrieši, varbūt arī pārsvarā konservatīvi, un neizdevās pieņemt tādus likumus, kas sievieti nostādītu viens pret vienu vienlīdzību tagad likuma priekšā ar vīrieti. Interesanti. Klāra Kaliņa teikusi, kad sievietes tiekšanos pēc augstākās izglītības un līdztiesības mēdz uzskatīt par ģimenes morāles apdraudējumu. Cits sievietes savukārt teica f***, that, f***. Par viņām arī šī sērija. Zinātne ir grūta. Sievietes arī var būt grūtas. Un dažas sievietes var būt grūtas ar zinātni, kā piemēram Līna Šterna. 1918. Gadā viņa bija pirmā sieviete, kurai Ženēvas universitātes Šveicē piešķīra akadēmisko grādu. Balsot gan Šveicē sievietes tad vēl nevarēja. Un nevarēs vēl 53 gadus. Jūs gribat šitādus vai šitādus? Balsot gan sievietes Šveicē tad vēl nevarēja. Un nevarēs vēl 53 gadus. Viņa bija viena no visievērojamajākajiem fiziologiem visā Eiropā, un tieši viņa uztaisīja pirmo penicilīnu ražotni visā plašajā padomju savienībā. Penicilīns ir antibiotikas un iemesls, kāpēc cilvēkiem jādzīvo tik ilgi šajā dieva aizmirstajā pasaulītē. Sievietes arī ir darījušas lielas lietas latviešu žurnālistikas lauciņā, ne tikai lasot žurnāls, jo izrādās, ka sievietes prot ne tikai lasīt, bet arī rakstīt. 1911. Gadā 30 gadus vecā sieviete Emīlija Benjamiņa sāka izdot laikrakstu Jaunākās ziņas. Šis nav Jaunākās ziņas, šis ir Bērniņu gaidot. Šo mēs nevaram rādīt. Bet man tiešām atvērās vaļā asiņošanā grūtniecības laikā, tas ir kaut kas. To izdeva līdz 1940. Gadam, un laikrakstam bija liela ietekme Latvijas politiskajā un sabiedriskajā dzīvē. Viņa bija īsts mediju magnāts, gluži kā Forbes vai Hugh Hefners. Karlim Ulmanim viņa valdīšanas laikā nebija sievas. Un tāpēc daudz Emīlija Benjamiņa uzskatīja par valsts pirmo lēdī, un viņai pret šo titulu nekas nebija pretī. Bet vienai citai lēdījai pretī stāvēja vesela bermontiešu armija. Balī Vešķi un Jansoni 16 gadu vecumā nāca mājās no skolas, kā jau parasti bērni darīja. Bet viņa iepazinās ar Latvijas armijas kara pulciņu kādā Daugavas krastā. Viņa satusēja, iečuloja un iemācīja Balijai šaut ar šauteni. Un viņa kļuva par 7. Siguldas kainieku pulka diškarēvi un aizstāvēja Latviju brīvības cīņās. Viņa arī ir viena no trīs sievietēm, kas apbalvota ar Lāčplēšu kara ordeni. Šis gadījums pierāda, ka runāšana ar svešiniekiem nevienmēr noved pie nolaupīšanas. Dažreiz tā var atrast savu dzīves aicinājumu, kas būtu lādēt lodus pie bermantiešiem, lai aizstāvētu mūsu zemību. Bet Lāčplēšu kara ordeņus nevienam vairs mūsdienās nedod, un mums ir jāskatās nākotnē. Un nākotne, mīļie draugi, ir IT!
Arī 20. Gadsimta 50. gados nākotne bija internets un tehnoloģijas, tikai to neviens vēl nezināja. Viena sieviete gan to zināja. Programmēšana un datorika vēl nebija iekļauta tā laika studiju programmās, bet kāda latviete, vārdā skaidrīt Darjus, sāka programmēt savus panākumus IT nozarē. Viņas stāsts gan sākās agrāk, kad otrā pasaules kara laikā no Latvijas viņa nonāca Vācijas kara bēgļu nometnē, tā tuberkulozes slimnīcā Skotijā, tad zīri fabrikā Anglijā, līdz kļuva par vienu no IT pionierēm jomā IT pionierēm Austrālijā. 50. Gadu vidū mazā IT nozare Austrālijā sāka strauji augt, un kompānija IBM meklēja jaunus un sprugantus cilvēkus. Pieteikties darbam varēja gan tikai vīrieši, tāpēc skaidrīt visos oficiālajos darba papīros, iespējams ne visos, kļuva par vīrieti. Sveiki, skaidrīt! Veicināt, Kristiāna! Es esmu tiešām ļoti, ļoti priecīga ar jums parunāt, jo es arī strādāju IT nozarē, un es arī esmu sievieti, kā jau jūs redzat. Tātad, cik es lasīju, mēs skatījāmies, jūs bijāt Mr. Darjus. Ilgu laiku, kad jūs strādājat IBM-ā. Jūs varētu paskaidrot, kā tas bija. Jūs likāt tā kā ūsas, un jūs manījāt bārdus un ūsas, ka jūs gājāt uz ofisu, vai? Jā, nē, es nestrādāju pie IBM, es strādāju pie Austrālijas Nacionālās universitātes. Tā kā universitāte, akadēmiķi jau bija noīrējuši IBM firmas kompjūteru. Un tajos laikos sieve vispār darbu sludināja avīzēs, tev pielikt burtu M klāt, kas nozīmē, ka tikai vīrieši tiks pieņemt darbā. Man bija laimējās mans priekšnieks, viņš bija ļoti, jau, ļoti laikam priekšā cilvēks jau, vai ne? Un tad, kad tie visi vīrieši laimīgā kārta, tas ir mani ļoti laimīgā kārta, vīrieši kandidāti, kas bija pieteikušies, nenolika tanī līmenī, kā to IBM firma sagaidīja, tad šis mans priekšnieks mani aizsūtīja, viņš teica, es gribu zināt. Rezultātā bija tas, ka viņam piedāvāja to darbu, es biju veikusi to pārbaudu labāk kā visi tie vīrieši, un ar vienu noteikumu, ka man bija jākļūst par vīrieti. Tas nozīmē, ka visos universitātes, kā es teicu, es strādāju pie universitātes, visos universitātes ierakstos es biju Mr. Un ar to radās ļoti daudz visādas joci, humoristisks epizodes. Ja, bija vietas, kur man nelaida iekšā. Man neprasīja ne vārdu, ne uzvārdu, bet viņi bija tik pārliecināti, ka to semināru var tikai vīrietis dot, ne sievieti, vai ne? Man neprasīja ne vārdu, ne uzvārdu, man vienkārši nelaida iekšā. Mm-hmm. Es aizgāju vienreiz pie viena sekretāra kaut ko tur interesēties, kas tur ir, notiekās, un viņi uzreiz man teica tā, vai jūs esiet to padomājusi, ka jūs vienam labam ģimenes vīram noņemiet, paņemiet nost labu darbu? Es paliku klusu, es domāju, cik grūti ir cīnīties. Es vadīju vienas debates ar politiķiem, un tur bija viena politiķa sieviete, un mēs runājam par seksuālajām minoritātēm. Viņi tieši teica, nu es nesaprotu, kāpēc jāiet kaut kādā praidā. Es kā sieviete neeju praidā. Ne, man viss kārtībā, un man likās, cik ļoti interesanti ir tas, ka kā viņi tā var teikt, kā jauna sieviete, jo bija tik daudz sievietes, kas cīnījās, lai viņi varētu stāvēt šeit un kandidēt uz jebko, lai viņi vispār būtu balsstiesības, un cik ātrā laikā mēs aizmirstam to un uzskatām tādas mums pašsaprotams lietas kā vienlīdzība par normu. Un ir tik interesanti, jā, skatīties un klausīties, kā jūs cīnījāties par to, un klausoties, ka jūs neielaiž iekšā, ēkā, tikai tāpēc, ka jūs esat sieviete, ir kaut kas tiešām manuprātam neaptverams. Un tas laikam arī pierāda to, ka jā, laiks ir gājis uz priekšu un lietas patiešām mainās. Līdz kādam 70, jā, kā 10 gadi, es biju gandrīz vienīgā sieviete vienalga, kur es gāju savā tieši attiecīgajā darba jomā. Un vai jums bija bieži tādas situācijas, ka jums nācās skaidrot, ko jūs darat saviem draugiem un ģimenei atkārtot, jo viņi vienkārši nesaprot, ko jūs darat? Nē, viņi nesaprot. Es vispār nerunāju par savu darbu. Būtībā daudz no maniem draugiem, kad es dabūju to doktorātu universitātē,
viņa tā kā no krāsla nokrita. Jo es nekad nerunāju, viņa pat viens otru nezināja. Pēdējais jautājums man uzradās. Arī tajā laikā, 50. un 60. gados, bija tā šausmīgi izteiktā doma, ka tehnoloģija ir nākotne. 50. gados tas vēl nebija, jo ļoti maz bija no computer. 80. gadu beigās, vai ne, computing eksplodēja. No mūsu sākumiem, kur kad es iegāju, kur mēs visu to kamolu turējām rokā, eksplodēja visu tā lieta. Mm-hmm. Tagad mums tehnoloģija ir vajadzīga, mums taču jātiek uz Marsu. Un bez tehnoloģija mēs netiksim. Un zemē mums pietrūks vietas trīs. Es jau tagad redzu un tā domāju, žēl, es neesmu pareizā gadsimtā piedzimusi. Tur izbūvēs noteikti pilsētas. Noteikti viņas izvērtīsies pa vietām, kur cilvēki no zemes brauks. Un tad viņas paliks, protams, tādām mājām, no kurām atkal savukārt varēs braukt daudz tālāk. To es nepieredzēšu. Bet to dar tehnoloģija un cilvēku prāts un cilvēku izdoma. Un es ceru, ka tas ļoti arī tā turpināsies uz priekšu. Jā. Kristiāne, es jums novēlu labu dienu. Paldies jums. Manas pieminētajām sievietēm mēs kopīgi varam pateikties, jo mūsdienās iespējams tieši viņu dēļ sievietes ceļš uz panākumiem ir nedaudz vieglāks. Un tādu sieviešu, kas ar saviem sasniegumiem nes Latvijas vārdiņu pašajā pasaulē, kļūst ārā aizvien vairāk. Paldies, ka noskatījāt šo Latvijas grāmatiņas epizodu ar mani Kristiānu Grāmatiņu, jo nākamā epizode par dākaiņiem un avantūristiem būs pieejama jau pavisam drīz.